Jau no 2014. gada sākuma Latvijā ir atļauta nakts optikas izmantošana uz trīs sugām – uz mežacūku, lapsu un ienacsuni. Tāpēc mēs jūs iepazīstināsim ar dažiem nakts optikas modeļiem. Šodien mums, kā saka, studijā ir Armasite Vampīrs. Armasite Vampīrs ir nakts tēmeklis ar saucamo Core tehnoloģiju. Viņš faktiski atrodas, varētu teikt, vidū starp pirmo plus un otro plus paaudzi, jo izšķirtspēja viņiem faktiski atbilst otrās plus paaudzes prasībām un tehniskajiem lielumiem, bet cenas ziņā viņš ir tikai nedaudz dārgāks par pirmo plus paaudzi. Atšķirība no otrās plus paaudzes ir tikai tāda, ka EOPS ir otrās paaudzes, bet viņam nav atšķirībā no otrās plus paaudzes tēmekļiem mikro kanāla pārveidotājs. Tēmekļa komplektā ietilpst infrasarkanais lukturīts, kuram ir regulējama intensitāte. Un pats tēmeklis. Tēmeklis ir montējams uz vīvera sliedes. Viņš tiek barojās no 123. Baterijas. Viņam ir regulējama tēmēšanas krusta intensitāte. Regulējama dioptrija un regulējums palielinājums līdz 4 reizēm. Līdzīgi šeit regulējās palielinājums, šeit tik pierulēt dioptrija un šeit tiek montēts lukturīts. Infraskatnēs lukturīts. Tātad montāža uz vīveru norisinās ļoti vienkārši. Atbrīvojam šos fiksatorus, uzliekam uz vīveres liedes un pievelkam fiksatorus. Un tēmeklis ir uzmontēts. Dotais tēmeklis no ražotāja puses ir ar garantiju, ka viņš izturēs atsitienu līdz 3.06 kalibram. Tātad tas ir maksimālais kalibrs 3.06, ar ko jūs varat lietot Armasite Vampīrs. Dotais tēmeklis tiek piedāvāts Latvijā ar 2 gadu Eiropas garantiju. Piegādes visas ir no Eiropas. Attiecīgi arī nav nekādu problēmu ar garantijas nodrošināšanu. Cenas dotajiem tēmeklim Latvijā tiks nodrošināts tādā pašā līmenī, kādā visā pārējā Eiropā. Kas nozīmē, ka atkarībā no veikala, kur jūs pirksiet, nu, viņu uzcenojuma prognozējumā cena, ja ieteicamā cena ir nedaudz zem 900 eiro.